Ja runājam par jūsu nākotnes plāniem, cik gaiši tie rādās? Grandiozi, bet zin, kā ir ar nākotnes plāniem, par viņiem nerunā, kamēr viņi nav piepildījušies. Tā kā labāk nejautā. Mārtiņš bijis daudzpusīga personība, ar pozitīvu skatu zīmi. Pat tad, kad negāja viegli, viņš vienmēr prata radīt cilvēkiem prieku. Mārtiņš skatos un dzīvē, nu, viņš nekad nemeloja. Tas ir primārais. Un, protams, skatos vienmēr ir centies būt spošs un atraktīvs un aizraujošs un tamlīdzīgi. Dzīvē viņam bija arī tāds brīži, kad viņš bija skumšs un vientuļš. Un tas varbūt arī daudzreiz parādījās varbūt viņa radītajā mūzikā. Un tieši tad, kad viņš mūs pameta, mēs tikai tā pa īstam ieklausījāmies. Gan vārdos, gan dzējā, ko viņš rakstīja, gan mūzikā. Lai izprast Mārtiņa personību, talantu un par mākslinieku pastāstīt arī nākamajām paudzēm, fonda pārstāvji nolēma izveidot dokumentālo filmu. Mēs zinām, ka režisāram Arvīdam Krievam ir daudz materiālu dokumentālu, un mums gribējās, lai tie ieraug dienas gaismu, un lai mēs varam parādīt varbūt Mārtiņu, iepazīt vairāk, kāds Mārtiņš bija un kāda bija tā viņa dzīve. Idejas realizācijai bija nepieciešama liela finanšu resursi, kādi fondam nebija. Tādēļ Mārtiņa Freimaņa atbalstītāji nolēma pieteikties Labie darbi LV projektu konkursā. Mēs līdz pēdējiem vēl nezinājām, vai mēs uzvarēsim, jo balsi tiešām lēkāja. Mēs skrējām pa parkiem ar draugiem un aicinājām balsot un darījām visu līdz pēdējiem. Tikai tajā brīdī, kad mēs sapratām, ka mēs esam uzvarējuši, mēs sapratām, ka tiešām filma būs. Bez Labie darbi LV atbalsta, dokumentālie materiāli par Mārtiņa Freimaņa dzīvi joprojām glabātos aizmirstībā. Bet tagad kopīgiem spēkiem ir piepildīts daudzu cilvēku sapnis. Stāsts par mākslinieku personību un dzīvi ir ieraudzījis dienas gaismu. Svarīgi, lai tā filma nepazūd. Ja cilvēki grib kaut ko uzzināt par Mārtiņu, saka, bet bija kaut kur tāda dokumentāla filma, vajadzētu paskatīties to. Ja? Un paies kaut kāds laiks, varbūt šī aktuālā paudze aizies. Nu, filma ir filma, tas paliek vēsturē, tas paliek uz visiem laikiem.